Latvijas Republikas proklamēšanas 99. gada dienai veltītā svinīgā pasākumā Dzintaru koncertzālē tika pasniegti Jūrmalas pašvaldības apbalvojumi par ieguldījumu pilsētas attīstībā un tēla popularizēšanā. Šogad Jūrmalas augstāko apbalvojumu goda zīmi un titulu goda jūrmalnieks saņēma uzņēmējs Lauris Aleksejevs un pludmales volejbola treneris Genādijs Samoilovs. Sajūta ir tāda virs galvas, es nezinu, bet man ļoti prieks, bauda, man vispār gods saņemt šitu zīmi. Latvijā vienmēr ir tādi cilvēki, kuriem darba spēja ļoti daudz. Es vēlu arī pāriem cilvēkiem strādāt kārtīgi, godīgi un viss būs kārtībā. Samoilovs stāsta, ka balstu motivāciju darbam rod ģimenē un pie sasniegtā negrasās apstāties. Nākotnē viņš trenē savu jaunāko dēlu Mihailu, Mārtiņu Pļaviņu un citus sportistus. Un cer, ka Latvijas pludmales volejbolisti turpinās nest Latvijas vārdu pasaulē. Mani dēli, vispirms Aleksandrs, es to daru ar viņu palīdzību. Gribu turpināt ar jaunu, ar Mihailu tālāk. Ceremonijā tika pasniegta arī 10 Jūrmalas pilsētas goda raksti par izciliem sasniegumiem un veikumiem dažādās jomās. Starp laureātiem arī Andrejs Ķermanis, kurš mākslinieka ceļu bija izvēlējies jau bērnībā. Tas ir mans ceļš. Es jau skolnieka gados iestājos mākslas skolā, pēc tam es nobeidzu mākslas akadēmiju. Man nemaz cita ceļa nebija. Mākslinieka Dairrade atzinību kuvusi arī ārpus Latvijas robežām. Man ir plāni, jā, kā profesionālam māksliniekam. Gadu atpakaļ man bija liela jubilējas izstāde. Gadi iet, nāks nākošā jubilēja, būs atkal izstāde. Pēc tam es regulāri piedalos kopējās mākslinieku izstādēs, Jūrmalas mākslinieku biedrības izstādēs, Jūrmalas kopīgās izstādēs, Republikas izstādēs. Man ir bijušas izstādes arī ārzemēs. Goda raksta saņēmējs 90-gadīgais Andrejs Upmacis, kura vārds vienmēr saistīsies ar Jūrmalas mūzikas vidusskolu un Jūrmalas pirmajiem dziesmu svētkiem, kuros viņš bija virsdiriģents, atklāja, ka sekmīgi īstenota darba pamatā ir godprātība un saliedēts kolektīvs. Mēs ar Gido Kokaru novadījām pirmos Jūrmalas dziesmu svētkus. Un tad tūliņ pat 60. Gadā dibināja muzikas skolu. Pirmie 4 skolotāji mēs bijām, un tad mēs sākām ļoti nopietni strādāt. Tad jau nekā nebija nekas, jā. Un man bija jāorganizē viss, gan telpas, gan instrumenti, gan skolotāji. Savs darbs jādalī labi. Es domāju, ka viss šitos 42 gadus es ļoti godprātīgi strādājam, un mums bija ļoti labs kolektīvs. Apbalvojums goda zīme un tituls goda jūrmalnieks tika dibināts 2015. Gadā, lai izteiktu atzinību par cilvēku ieguldījumu Jūrmalas pilsētas attīstībā un kuroru pilsētas vārda popularizēšanā. To piešķir Jūrmalas pašvaldības apbalvojumu piešķiršanas komisija, vērtējot gan pretendentu profesionālo sasniegumus un ieguldījumu konkrētajā nozarē un Jūrmalas pilsētas attīstībā kopumā, gan sabiedrisko aktivitāti, reputāciju un citus kritērijus.